Mīļais Tēvs, mēs Tev pilūzam, Kungs. Mēs Tev pateicamies par Tavu svēto garu. Kad Tu mājo mūsos, kad Tu mājo mūsu vidū, Tu esi dzīvības avots. Tu visu dari jaunu. Tu esi mūsu spēka avots. Tu Dievs, kas radīs debesis un zemi. Lai tiešām nāk Tava valstība, un tiešām Tavs prāts, lai notiek pie katra vienā mums. Pie katra vienā mums. Man Dievs saka, ka Viņš Tevi šodien darīs par jaunu cilvēku. Saka, jauns cilvēks. Amen. Saka, es būšu jauns cilvēks. No šīs dienas jauns cilvēks. No šīs dienas jaunas izmaiņas. No šīs dienas jaunas pozitīvas izmaiņas. Jauns cilvēks, jaunas perspektīvas, jaunas cerības, jauns, jauns. Bībele saka, kad Samuēls svaidīja Saulu par ķēniņu, kas bija pirmais Izraels ķēniņš, viņš svaidīja viņu, viņš izlēja eļu uz galvas. Un ir rakstīts, ka viņš šajā pašā brīdī, kad eļa tika izliet uz galvas, to darīja cilvēks, to darīja Samuēls. Bet ir rakstīts, ka viņš tika pārmainīts par citu cilvēku. Sauls tika pārmainīt par citu cilvēku, un to, draugi, dara svētais gars. To dara tikai svētais gars. Viņš dara jaunu. Saka, jauns. Viss jauns, amen. Jauns. Šek. Leš. Zun. Reba sotu, bramā sēti, kīdā nāstē. Halleluja. Jauns cilvēks. Jauns cilvēks. Kūdā sāk parābā sēti, kropopos. Kas bijis, kas bijis ir pagājis. Viss ir taps jauns. Kas bijis ir pagājis, viss ir taps jauns, Jēzus vārdā. Un Tēvs, es lūdzu, ka Tu atver mūsu sirds, ka mēs atveram savu sirds, lai dzirdētu no Tevis, lai dzirdētu Tavu garu, lai dzirdētu Tavu balsu, Tēvs, lai pieņemtu Tavu vārdu, lai lietotu Tavu vārdu, lai bruņotos ar Taviem ieročiem, ar ticības ieročiem, ar vārdu ieročiem, ka Tu dari mūsu stiprs, ka Tu dari stiprs mūsu pirkstus, lai uzvilktu stopu, ka Tu dari mūsu stiprs, lai turētu bruņojumu un ieroču, Dievs. Dari mūsu stiprus, dari mūsu spējīgs uzņemt Tavu vārdu, Jēzus vārdā. Halleluja! Atver savu sirdi, atver savu garu. Saki, mans gars ir atvērts. Mans gars ir atvērts Tavam vārdam, Dievs. Halleluja! Un šodien mēs turpināsim tēmu par aicinājumu. Aicinājumu anatomija bija pagājušajā svētdien pirmā daļa, līderu sabulzē vakar bija otrā daļa, kas arī tiks publicēta. Saīsinātā versijā visiem un garā versija būs tikai līderiem. Un šodien aicinājuma anatomija trešā daļa. Un jāatgādina, ka pirms šiem tas sprediķiem bija vēl, tikko nesen bija sprediķis, kas ar, nu, ar tēmu aicinājums. Saki, aicinājums. Es vakar runāju ar dažiem cilvēkiem, ar dažiem jauniem cilvēkiem, līdz 30 gadiem. Un pēc līderu sapulces, mēs sapulcējāmies, es runāju ar viņiem, man bija daži jautājumi priekš viņiem. Un viens no jautājumiem bija, nu, vai tev ir aicinājums? Kā ir ar tavu aicinājumu? Vai tu kaut ko tur izjūti? Vai kāpēc tu zini, ka tu esi aicināts? Kā tu to zini? Un kad šie cilvēki sāka runāt, nu, man tā palika laba ap sirdi. Jo ko es ieraudzīju? Nu, vienam uzdod jautājumu, kā ir ar tavu aicinājumu? Cilvēks pat neko nespēja īsti pateikt, jau sāk raudāt. Tas nozīmē, ka viņa aicinājums ir ļoti emocionāls. Ļoti emocionāls aicinājums. Un es neteiktu, ka ar galvā nekā nav. Arī galvā kaut kas ir. Ir gan sirdī, ir emocijās, ir dvēselē, ir sirdī, ir prātā aicinājums. Paklausījos pārējos, un ko viņi runāja, un no kā viņi ir atteikušies. Trīs no šiem cilvēkiem bija atteikušies no nopietnām tādām lietām, no kuras daudz nespētu. Un viņi atteikušies, daļa aicinājuma ir. Daļa aicinājuma, un nevis, ka piespiest vai kā, bet paši izdomājuši. Jēzus saka, kas neatstāja savu tēvu māti, tas nevar, kas neienīst savu tēvu māti, kas neatstāja visu, kas viņam pieder, tas nevar būt mans māciklis, viņš saka. Tas nevar būt mans māciklis. Un mācikļi jautāja, nu, Jēzu, mācītāji, rabi, mēs visi esam atstājuši, kas mums par to būs? Un viņš saka, jūs iemācosiet daudzkārt vairāk brājas un māsas un vecāks un mammas un tēts un namus un laukus jau šinī laikā un nākamā laikā mūžīgo dzīvību, draugi, tiem, kas iet aicinājumā, ja mēs no kaut kā atsakamies, Dievs daudzkārtīgi to atlīdzinās.
tā vai šā vai citādi, bet viņš to atlīdzinās, jo vislabākais ir iet viņa aicinājumā, draugi. Un es vakar dzirdēju šajās cilvēkos, ka viņos deg aicinājums. Amen! Es gribu būt ar šādiem cilvēkiem. Es gribu būt ar šādiem cilvēkiem. Es gribu no sevis ielikt visu šādos cilvēkos, kas iet aicinājumā un vērtē to. Amen! Halleluja! Tātad aicinājuma anatomija. Aicinājuma anatomija. Man ir ļoti, ļoti, ļoti bieza anatomijas grāmata. Man ir diezgan bieza. Mēs esam izgājuši sauri jau anatomijai par Mozu. Mēs zinām, ka Mozus tika aicināts pārdabiski. Un Mozus nemaz negribēja piekrist aicinājumam, kaulējās ar Dievu. Bet tajā brīdī, kad Dievs sadusmojās, viņš tomēr piekrita. Un Dievs bija ar viņu. Un Dievs bija ar viņu. Jozua tieši pretēji nekāds pārdabis aicinājums nebija. Viņš bija vienkārši Mozus kalps. Jauneklis Mozus komandā, kurš vienkārši kalpoja Mozum un vēlāk mantoja Mozus svaidību un amatu. Un vakar līderu sapulcē, kas arī būs pieejama, saīsināta versija būs pieejama internetā. Vakar mēs mācījāmies par Gideonu, tā bija Mozus Jozua. Un Gideons bija vakar. Gideons, kurš arī apgalvoja Dievam, kad Dievs viņu aicināja, es esmu no mazākās cils un no nabadzīgākās dzimtas, ko tad es? Un Dievs teica, tāpēc, ka es būšu ar tevi, tu sakausi midjāniešus. Tāpēc, ka es esmu ar tevi, draugi, atslēgas vārds Gideonam, es būšu ar tevi. Ja tu iesi, es būšu ar tevi. Ja tu paliksi sēdēt, Dievs ar tevi nebūs. Ja tu iesi, Dievs būs ar tevi. Es atkārtošu kādu rakstuvietu visiem zinām. Mateja 28. Ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas. Tās kristīdzami tēva dēlu un svētā gara vārdā. Pareizi? Pareizi? Un noslēgumā ir rakstīts, ka viņi izgāja un mācīja. Un Jēzus saka, un es būšu pie jums līdz pasaules galam. Pie kā būs Dievs līdz galam? Pie kā? Pie tenkāpēc ies un darīs mācekļus. Ar to, ko viņš spēj, ar to, ko viņš saprot, pieņem aicinājumu. Dievs ir ar tevi. Dievs ar tevi darbosies. Halleluja! Amen! Halleluja! Dos kājas slavu Dievam! Vakar vēl mēs mācījāmies par Elīsu. Un Elīsa bija Elīsa māceklis. Un viņš bija ļoti interesants cilvēks. Viņš nelika mieru savam vadītājam. Viņa vadītājs Elija, kad viņš jau zināja, ka viņš dosies jau debesīs, ka viņš ir pabeidzis savu misiju virs zemes. Viņš teica Elīsam, paliet šeit. Es iešu aplūkot Bētels draudzi, piemēram. Es iešu uz Jērikas draudzi aplūkot. Bet tu paliet šeit, tu nestaigā man līdzi. Un Elīsa teica, tiešām, kad tas kungs ir dzīvs, un tavu dvēseli dzīves, tevi neatstāšu. Tas bija cilvēks, kurš turējās pie sava mācītāja. Vienkārši. Zini, ne tikai pie Dieva, bet pie savas vairītā cilvēka. Turējās. Un kad viņš turējās pie viņa, tad Elija jautāja, ko tad tu gribi? Es gribu dubultu svaidījumu, nekā tev ir. Un viņš saņēma dubultu svaidījumu. Elija tika paņēmis debesīs, un Elīsa turpināja dubultā svaidījumā Elijas darbu šeit virs zemes. Lūkas bija Elīsas aicinājums. Un Elīsa atstāja, pirms notika tas, ka viņš mantoja, ir rakstīts par viņu, ka viņš bija tas, kas slacīja ūdeni uz Elijas rokām. Tas nozīmē, viņš bija vienkārši kalps. Aicināts, esi šeit, esi kopā ar mani, esi mans kalps. Un izauga pa lielu dievvīru. Un, draugi, nekad nenotiek savādāk. Mēs nekad nevaram sākt no augšas, mēs vienmēr sākam no apakšas. Mēs vienmēr sākam no apakšas ar maziem darbiem. Ja mēs neesam uzsākt mazos darbos, Dievs nekad nedos tev neko lielāku. Bet šodien mēs mācīsimies par nākamām personībām. Un pirmā, tas ir Samuēls. Saki, Samuēls. Samuēls. Par Samuēlu ir ļoti interesants stāsts. Ļoti interesants stāsts. Viņa dzimšanas stāsts ir sekojošs. Reiz dzīvoja kāds pāris, kuriem nebija bērnu. Pāris, kuriem nebija bērnu.
Elkana un Anna. Elkana un Anna, 1. Samuela grāmatā, 1. nodaļa no 1. panta līdz 20. 1. Samuela 1 no 1. panta līdz 20. Vai tev patīk klausīties Bībeles stāstus? Vecās derības stāsts, jaunās stāstus. Zini, tā kā svētdienskolā. Svētdienskolas skolotāji bērniem parasti stāsta šādas vecās derības stāstus. Viņi ir interesanti. Viņi ir tādi vēsturiski interesanti, tā kā pasakas šiet. Bet tā ir patiesība. Dieva vārds. Kā Dievs darbojas? Lūk, dzīvoja šie divi cilvēki, viņi kalpoja Dievam. Bet tajā laikā, tas nav kā šodien, bet tajā laikā varēja būt arī vienam cilvēkam vairāk sievas. Un bija Elkanam, viņš bija priesters, vīrs. Nē, viņš nebija priesters, viņš bija vienkārši vīrs. Un viņam bija divas sievas. Tā bija Penīna un tā bija Anna. Un Anna viņš mīlēja vairāk. Penīna dzemdēja bērnus vien pēc otru acīm redzot, bet Annai bērni nebija. Un jāņem vērā, kad vienīgais, ja šobrīd mēs vairojamies caur māceklību, mēs vairojamies caur to, ka vedām cilvēkus pie Dieva, tad tajā laikā Dieva plāns, lai vairotos, lai draudzi augtu, bija radīt pēcnācējus. Bet ne vienkārši radīt, bet izaudzināt no viņiem Dieva cilvēkus. Lūk, tas bija galvenais plāns. Šobrīd fokus ir cits. Jā, mēs redzam pēcnācēju, bet tas nav pirmais fokus. Fokus ir vest cilvēks pie Kristus. Šodien ir nedaudz citāds laikmes, un tas ir Dieva plāns. Tas bija Dieva plāns vispirms uzcelt Izraela tautu. Un, lai to uzcelta, bija jāvairojās. Faktiski tas bija pats svarīgākais katra izraeliešu dzīvē. Radīt pēcnācējus, īpaši dēls. Īpaši vecākie dēli, kas mantoja visu tēvu saimniecību, mantoja svairību un tā tālāk. Tad Anna un Penīna. Un katru gadu, kad viņi gāja upurēt uz templi, kā katram izraelim tas bija jādara, arī Anna gāja uz templi. Un tā kā Elkana ļoti mīlēja savu sievu, savu Annu, un viņš viņai deva divkāršu devu, ko upurēt un tā tālāk. Nu, viņš laikam tā. Otras sieva bija greizsirdīga. Otras sieva bija greizsirdīga, un viņa vienmēr kaitināja Annu. Viņa darīja viņai pāri. Tur nav tā ļoti sīk aprakstīts viss, kā tas notika, bet nu varam iedomāties. Konflikti, greizsirdības, noniecinājums un tā tālāk. Viņa bija ļoti smagi un īpaši, ka ne tikai vienkārši, lai būtu pēcnācējs, bet tas bija vispār izrēlieša jēga. Lūk, kāpēc vecā derībā tik ļoti ir par šiem bērniem, ka tur nebija bērni, ka nevarēja tur dzemdēt, tā bija liela problēma. Tas ir tāpat kā cilvēks draudzē nevar atvest cilvēku pie Dieva nevienu. Tas tieši tas pats, par to ir jābēdās, draugi. Par to ir jāskumst. Saka, jāskumst. Par to ir jāraud. Un Anna raudāja. Viņa vienmēr, kad gāja uz tēmu, viņa gauži raudāja. Viņa juka prātā, viņa nēda, viņa izdila, viņa nēda. Tur tā ir rakst, viņa pat nēda, viņa nevarēja ēst. Viņa tāda skumja bija par to, ka viņai nav. Protams, ka mēs varam domāt, ka tas bija greizsirdības dēļ, tas bija dēļ tā, ka viņu kaitināja. Un tomēr šī rakstvieta ir Bībelē un norāda uz kaut ko vairāk. Pats galvenais Dieva plāns viņa dzīvē nepiepildās, jo viņa ir neauglīga. Viņa rauda, viņa skumst. Draugi, ja par kaut ko ir jāskumst un jārauda, par neauglību, ir jāskumst un jārauda par to, ka, lūk, nevis par to, ka tev naudas varbūt nepietiek, ne par to, ka tev varbūt attiecība tur ģimenei ne tāds, kā tu vēlies. Jārauda ir par to pirmkārt, ka tu ej aicinājumā. Un izpildu savu misiju virs zemes. Ejiet un turiet par maskļiem. Ejiet un sludiniet evaņģēliju visai radībai. Saki, aicinājums. Anna raudāja. Pirmais solis – raudāt. Nu, izpierīsim asaru, viss būs kārtībā. Net gluži tā. Kad viņi devās uz templi, tad tajā laikā bija priesteris Ēlis, kurš nemaz nebija paraugs kādam jābūt priesterim, jo viņa dēli gulēja ar tempļu sievietēm un tā tālāk. Un tomēr viņš bija priesteris, viņš piemiedz acis uz daudz lietām, un tomēr viņš bija Dieva ilgs priesteris šajā vietā. Un kad Anna devās šajā svētnīcā, tad Ēlis, šis priesteris, redzēja, kā viņu lūdz, un viņš noturēja viņu par piezērušu. Lūk, tā, viņa bija tādā stāvoklī, ka šita viņa ir sanarehojusies vai sazērusies. Un viņš pienāk pie Annas un saka, klausies, lai tas dzēruma skurbums atstājas no tevis. Un Anna viņa saka, nu, mācītāji,
es neesmu dzērus, es vispār nelietoju neko. Es esmu savu sirdi izkratījusi Dievu priekšā. Man ir skumjas. Un viņa lūdza Dievu šajā skumjās. Dievs, ja tu man dosi dēlu, trešo dēlu novēlēšu Dievam. Ko nozīmē novēlēt Dievam? Tas nozīmē jau agrā vecumā nošķirt no māc un atdot templī. Atdot templī priesteru uzraudzībā, kur izaudzinās Dievu kalpu. Nākamo priesteru izaudzinās. Nākamo pravietu izaudzinās. Atdot tur, prom no mājām. Jau mazā vecumā. Internetskolā. Lūk, ko tas nozīmē. Ja tu man dosi dēlu, es to atdošu tev, kungs. Un kad priesteris dzirdēja, viņš skumis redzēja, viņš raudz, viņš teica, lai tev notiek, ko tu esi lūgusi. Lai tev notiek, ko tu esi lūgusi. Un notika brīnums. Tajā brīdī, kad priesteris pateica šos vārdus, lai tev notiek, ko tu esi lūgusi, viņi pēkšņi pārstāja raudāt. Viņi sāk ēst. Viņi pārstāja raudāt, un viņi sāk ēst. Viņi sāk labi justies, ne tad, kad piedzim dēls, bet tad, kad priesteris pateica, lai tev notiek, ko tu esi lūgusi. Viņš šādā veidā saņēma no Dieva atbildi, garā saņēma, man būs dēls. Un piedzima dēls, pēc tam, kad viņi devās mājās, nodarbojas ar to, ko jānodarbojas, piedzima dēls. Un tas vēl nav viss. Šo dēlu nosauc vārdā Samuels, no tā kunga izlūktais. No tā kunga izlūktais Samuels nozīmē. Un kad viņi citus gadus devās uz templi, tad... Viņa nesa savam dēlam, kurš šobrīd templī nodos, nesa dažādas apģērbas, nesa dažādas palīdzību, lai atbalstītu. Priesteris atbalstīja arī. Un kārt jau reiz priesteris ierauga šo ģimeni, Annu un Elkanu, viņš saka, lai jums daudzkārtīgi Dievs atlīdzina to, ko jūs esat devuši Dievam. Un piedzima vēl vairāki dēli un vairākas meitas. Amen? Vēl piedzima vairāki dēli un vairākas meitas. Aicinājums. Samuels aicināts. Kā Samuels tika aicināts? Kāda ir anatomija aicinājuma Samuēlam? Pirmkārt, tas bija viņa mammas lūkšanas. Otrkārt, tas bija priestera vārds. Priestera vārds. Mammas skumis un lūkšanas. Ja tev ir neauglība, ja tu zini, ka nu nav kaut kas kārtībā, ka vajadzētu tomēr vairāk palīdzēt, vairāk pieslēgties, lai pie tā, lai nu, audzētu draudzi, lai vesu cilvēks pie Kristus. Ja tu zini, ka to vajag sāc ar lūkšanu, draugi, bez lūkšanas, nekas nenotiek. Nekas nenotiek. Ja tu cīnies ar kaut kādu savu iekšējo problēmu, ja tu cīnies ar kādu dvēseles problēmu, ja tu cīnies ar kādu grēku problēmu, ja tu cīnies ar kaut kādu finanšu problēmu, tad pirmkārt tas ir lūkšana, draugi. Lūkšana. Un līdz pat izmisumam, ja nepieciešams. Līdz pat izmisumam, kā Anna lūdza. Viss sākās ar lūkšanu. Es esmu pamanījis pēc pieredzes, ka viss, ko es lūdzu, viss notiek. Varbūt ne vienā dienā, varbūt ne piecā dienās. Reizēm ir kaut kāds momentāls atbildes, bet pamatā tas varbūt ar gadiem lūgts kādas lietas, un tu pat var aizmirst pēc laika par to visu, bet paiet laiks, un tu secini, ka to, ko tu lūdzi, tomēr es to daru. To, ko es lūdzu, lai es darītu, to es daru šodien. Amen! To, ko es gribēju redzēt, to es redzu šodien. Lūkšana ir atslēga. Lūkšana ir atslēga. Saki, lūkšana? Amen, sirds lūkšana. Un lūkšana tieši par Dieva grību. Par to, lai aicinām, lai es arī varu piedalīties aicinājumā. Aicinājumā. Piedalīties. Lai nav neauglības. Aicinājums. Un tāda bija Anna. Man patīk Anna. Un zini, Elkana teica Annai. Viņš vēroja, nu viņam bija smagi, viņa miļo tā sievu, viņa raud, viņa dilst ārā, viņa nē, nu nekāda. Un Elkana saka viņai, klausies, nu sieva, es tevi mīlu tažu, vairāk par visu es to mīlu, bet klausies, nu, vai tad es tev neesmu labāks par 10 dēliem? Viņa mīloši vīrs, mīloši sieva, labs pāris, ja? Bet es tev neesmu labāks, tev nepietiek ar mani, un tu zini, kā ir pareizi, ja? Ka ne jau bērni ir svarīgākie laulībā, bet gan viens otram pareizi.
Pirmkārt, viens otram nevis bērni. Katra laulība, kur bērni ir svarīgāka par otru pusi, tā ir neveiksmīga laulība. Ļoti neveiksmīga laulība. Tā vispār nav īsta laulība. Pirmkārt, ir viens otram. Ādams un Ieva. Nebija papriekš bērni svarīgāks. Svarīgāk ir tev otra puse. Punkts. Un šo, vai tad tev nepietiek ar mani? Nē, esmu labāk. Tev nepietiek ar mūsu mīlestību. Annai nepietika ar viņu mīlestību. Annai nepietika ar viņu mīlestību. Viņa gribēja izpildīt savu misiju virs zemes. Vairot Izraelu. Un viņa lūza, viņa cīnījās lūkšanās un saņēma vārdu no Dieva. Cer ko? Cer mācītāju. Draugi, ir svarīgi ieklausīties, ko mācītājs sludzim. Ir svarīgi ieklausīties, ko mācītājs vispār saka arī precīzi tev. Ir svarīgi būt kā Elijam, kurš lēja ūdeni uz Elijas rokām, kā ir rakstīts Dieva vārdā, kas vienkārši kalpoja. Ir svarīgi saņemt savu lūkšanu, esot draudzē, esot paklausībā, esot pazemībā, saņemt iekšēju pārliecību, jeb remu, kā saņēma Anna, savu lūkšanu. Iekšēja pārliecība. Tas notiks. Piemēram, man ir iekšēja pārliecība, ka mēs sēžam megadraudzē. Saki, megadraudze. Man ir iekšēja pārliecība. Kāpēc? Nu, tāpēc, kad ir cik gadus es par to esmu lūdzis. Un jo tu joprojām turpini lūgt. Un kaut kādā mērā, līdzīgi kā Annai, esmu dzirdējis kādas vārdas no Dieva, nu, ir izveidojusies iekšēja pārliecība, ka jā, šeit aug megadrauze. Tas nav radies pats no sevis. Tas ir lūšana rezultāts. Un arī tas, ka esam kopā ar pareiziem cilvēkiem, pareizā vietā, pareizā laikā, ka mēs esam viens otram. Draugi, tu esi vislabākajā vietā Latvijā šodien, šorīt. Amen. Vislabākajā vietā, visprogresīvākajā vietā. Vai tev Dievs uzrunā? Samuēls. Samuēls. Un trešā nodaļa. Šī pati pirmā Samuēla, trešā nodaļa. Samuēls tādos pusaužu gados, Ēļa uzraudzībā, guļ tur savās priesteru tur telpās. Un naktī Samuēls dzird. Samuēls! Samuēls! Un viņš pieceļās un iet pie Ēļa, pie priestera. Te es esmu. Ko tu gribi? Es tev neesmu saudzis apakaļ gulēt. Puika iet apakaļ gulēt. Samuēl, te es esmu, pie Ēļa iet atkal, ej apakaļ gulēt, trešo reizi, te es esmu, ej apakaļ gulēt, pagaidi. Laikam Dievs ar tevi grib runāt, tā ka tev nākamreiz sauc Samuēl, tas saki, runā kungs, es klausos. Viņš pamācīja Samuēlu, viņš iet gulēt, un šajā reizē, Samuēl, Samuēl, divas reizes. Samuēl, Samuēl, šeit es esmu. Runā, kungs. Un tas kungs runāja. Tā sākās Samuēla kā pravieša, kā numur viens cilvēka Izraēlā, kā svarītā visas turpmākās gaitas. Tas vienkārši samērā Dieva aicinājums no bērnības. Un Dievs sāka ar viņu runāt attiecīgā vecumā. Viņš tam paklausīja un līdz mūža galam pildīja savu misiju. Mēs tikko mācījāmies par Samuēlu. Un viss, kas attiecās uz Samuēlu, attiecās arī uz tevi. Mums ir jālūdz. Mums ir jāvēro tas, cik mēs esam auglīgi kalpošanas lietās. Un ja mums tas neizdodās, mums ir jālūdz. Mums ir jālūdz un jāsaņem rema no Dieva. Jāsaņem vārds no Dieva. Un ļoti bieži tas būs no mācītāja. Tas tieši precīzi būs caur mācītāju. Tas ir ļoti vienkārši. Tas ir ļoti vienkārši. Tev var pateikt, tu būsi mācītājs un tu būsi mācītājs. Tu atvērsi mājas grupiņu un tu atvērsi mājas grupiņu. Ja es aptaujāšu cilvēkus, kā, piemēram,
daudz gadus atpakaļ mums bija balvas grupiņa, un kara sieviete šo grupiņu vadīja. Un tur labi, viss lietas ļoti labi gāja. Un tad pēkšņi šī sieviete atteicās vadīt grupu. Viņa nekādas problēmas netaisīja. Es neatceros, ka būtu problēmas bijušas, bet viņa vienkārši aizgāja, un viss viņa vairs nevadīja grupiņu. Nu, un bija viens cilvēks, tā bija Inga, kas likās nu, potenciāli vienīgais, kas kaut ko tur var glābt. Nu, vienīgais. Viņa nebija īpaši gatava tam tā reāli. Un viņa vienkārši pateica, tagad tu vadīsi ar grupiņu. Un viņa sāk to darīt. Viņa vienkārši sāk to darīt. Un šobrīd viņa vadīja jau gan balvos, ar gulbenē un alūksnē. Bīskaps būs trīs. Mācītājs pateica, tagad tev vienkārši. Tas ir ļoti vienkārši. Vienkārši uzņemies šo aicinājumu, uzņemies šo pienākumu, sāks darīt, un Dievs sāks darboties pie tevis. Tu atradīsi dzīvē jēgu. Šo darba sapulcē uzdevu vienam jaunietim jautājumu, nu kā ir aicinājumi, nu, kā tu zini, ka tev ir aicinājums no Dieva? Nu kā vienkārši, vai nu dzīvot vai mirt? Vai no es eju aicinājumā, vai mirstu? Ļoti vienkārši filozofija. Vai no es eju aicinājumā, vai es mirstu? O, to es saprotu. Nebūs jāmirst, jo ies aicinājumā. Amen? Amen. Kā es zinu? Kā es zinu, ka esmu aicinājumā? Precīzi. Vai no es eju aicinājumā, vai es mirstu? Man nav kaut kāda vidusceļa, es zinu, pēc tam noteikti. Vai no seju un kalpoju to, ko man Dievs ir aicinājis, vai es vienkārši mirstu. Man neiet kopā vienkārši ticības, tā mierīgā ģimenes dzīve, tur mierīgā kaut kāda, es nezinu, viss tas kaut kāds sports, kaut kāds bišķi, kaut kāda mašīna, tur. Man tas neiet kopā. Ticība, draugi, ir iešana aicinājumā. Un to ne tikai prātus, saprot, tas man tas ir iekšēji arī. Ja es nesludinu, kā Pāvils saka, vai man, ja es nesludinu evaņģēliju? Vai man, ja es nesludinu evaņģēliju? Pāvils nespēja nesludināt evaņģēliju. Draugi, un ik viens jaunpiedzimis cilvēks, viņam ir jāpieņem aicinājums sludināt evaņģēliju. Sludināt evaņģēliju tādā mērā, tādās veidos, kā Dievs viņam ir devis. Kā viņš spēja. Mūsu draudzētas ir ārkārtīgi vienkārši. Mums ir paraugs parauga galā. Paraugs parauga galā. Draugs, tu esi draudzē, kurā ir 120 mājas grupiņas visā Latvijā. Tu esi draudzē, kurā drīz būs 200 grupiņas. Un 300. Tu esi draudzē, kur ir vadītāji un līderi. Tu esi draudzē, kur ir jaunieši. Tu esi draudzē, kurā tiešām ir slavēšana un pielūksme. Viņi ir. Viņa ir draudzē, kur var sastapties ar Dievu, piedzīvot viņu. Draudzē, kurā ir ļoti skaidra mācība. Draudzē, kurā ir ļoti skaidra struktūra. Struktūra, kārtība, tas ir tas, ko mīl cilvēki. Kārtība, paredzamība. Tu esi draudzē, kurā ir svaidīts mācītājs. Amen. Amen. Jo šodien, draugi, ir vasaras fēku dievkalpojums. Ja tu esi panīcis, lai svētās garas tu ir piepildot no jauna. Lai atsvaidzina tavu ticību, lai atsvaidzina tavu dedzību Dievam. Ja tev nav svētā gara kristības ar līdzvēršu zīmi runāšana mēlēs, tad lai tev gars piepilda un sāc runāt jaunās mēlēs. Amen, šakara, babadabā, sekera. Anu pūza mēlēs. Lēdē varā sētiki roboso, turviki roboso, pretiki dabramasa takara. Nu šādā draudzē, ja nav grūti mēlēs runāt, vai ne? Kad viss runājas arī. Halleluja. Sauls. Es tā pamanīju, kad man iet pa divām personām vienā reizē. Mozes un Jozā bija viena, tad bija Gideons un Elijas otrs, un tagad ir Samuels un Sauls. Tātad Sauls. Sāksim stāstu no paša sākuma. 1. Samuela, 9. nodaļa no 1. panta. 2. Samuela, 9. no 1. panta. Izrēliešiem bija nedaudz sakāpts galvā, un viņi skatījās uz pagānu tautām, ka viņam ir ķēniņš. Bet izrēliešiem nebija tā. Viņam tā kā pravietis, tā kā svaidītais bija viss vienā. Tā kā ķēniņš, tā kā svaidītais viss vienā bija. Tas bija Samuels. Samuels vadīja valstu faktiski. Garīgā vadība bija primāra, nevis kaut kādā pasaulīga vara. Un viņi skatījās uz pagānu tautām, un domāja, mēs arī gribam ķēniņu. Viņi sāk to prasīt. Un
neskatoties uz to, ka Dievam tas nepatika, neskatoties uz to, ka Dievs runāja arī uz pravietu un teica, ka tā būs problēma jums visiem. Un tomēr Dievs piekāpās un teica, ok, lai jums ir ķēniņš. Lai jums ir ķēniņš. Un Dievs izraudzījās Saulu un izraudzījās interesantā veidā. Sauls Kīša dēls, viņš bija cilvēks, kurš bija tad pārāks par citiem cilvēkiem. Viņš bija galvas tiesu augstāks par citiem, izskatīgs, spēcīgs vīrs, jauniec. Bet viņa izskats neatbilda viņam iekšējiem stāvoklim. Viņa izskats neatbilda iekšējiem stāvoklim. Nu, bet tieši tāpat kā Mozum, tieši tāpat kā Gideonam, es jau pats mazākais un tā tālāk, līdzīgi bija arī Saulam. Saula tēvam pazuda Ēzēm mātes, noklīda. Un viņš ar savu kalpu, tad Sauls, tad bija Kīša dēls, devās meklēt Ēzēm mātes. Bet Samuēlam tajā laikā Dievs pasaka, drīz pie tevis atnāks kāds cilvēks, kurš meklēs Ēzēm mātes. Es parādīšu viņu tev, un tu svaidi viņu pret ķēniņu. Tu svaidi viņu pret ķēniņu. Un tā arī notika. Viņi parādījās šajā vietā, Samuēls viņus satiek, un tūliņ saka Saulam šādus vārdus. Šādus vārdus. Kad 17. pantā, kad Samuēls ieraudzīja Saulu, tas kungs deva viņam ziņu. Redzi, šis ir tas vīrs, par kuru es tev sacīju. Viņam ir jāvalda par manu tautu. Un Samuēls dod saprast viņam, ka viņš būs nākamais ķēniņš, un Sauls atbild, vai es nenāku no Benjamina, akal mazākā cils, no mazākās Izraela cils un no mazākās dzimtas, visu Benjamina dzimtas sarpā, kāpēc tu man stāsti šādas te lietas? Kāpēc tu man stāsti šādas lietas? Saulam sirdī mājoja inkontrā, ir tāda tēma. Kas mājoja Saulu sirdī? Mazvērtība, amen, mazvērtība, mazvērtība. Bet arī Mozum savā ziņā viņš negribēja iet. Arī Gideons savā ziņā negribēja iet, arī Sauls negribēja iet. Ko tu man stāsti tādas lietas? Es neesmu nekas. Man atkal ir jāatgādina, kas tad es tāds esmu? Kas es tāds esmu? Tu zini manu liecību, mana grāmatiņa, kur ļoti daudz eksemplāros jau ir izgājis pa... Pat ne tikai pat pa Latviju, tikai tālāk, krievu tulkojumā. Mana liecība, kāpras debesīs. Tu esi lasījis šo grāmatiņu. Nu, tu redzēji, kas es biju. Pirms Dievs mani aicināja un teica, tu būsi mans kalps. Kas tad es biju? Šeit reti kāds bija tur, kur biju es. Reti kāds. Ir šeit šādi cilvēki. Ir šādi cilvēki, kā reizes arī slimnīcā kalpoju. Tas vēl bija Limbažos daudz gadus apakaļ, un kādā slimnīcas palātā, es gāju palātās, es sludināju, es gāju pie slimnīcas priekšnieks un teicu, lūk, šitā viss ir, un vai drīkst iet pie slimnieka, viņi man ļāva iet, viņi ļāva man kalpot tur, ļāva iet palātās man, ļāva man noturēt dievkalpojumus tur vestibilos. Mēs gājām un spēlējām tur ģitāras un slavējām un sludināju, un lūdzu par cilvēkiem, gāju pie tādiem, kas ir... Tās palādes, kur visi, kas uz nomirišanu atstāti ir, ja, tur pilns ar tiem cilvēkiem, un viņi tur mirst, un viņi neko nevar pateikt vairs nemaz. Es gāju klāt pie viņiem, es teicu, ja tu piekrīti šajai lūkšanai, skatīsim lūkšanai, ja tu pamiedzi ar aciem, viņi pamiedzi, tikai acis pamiedzi, tikai viņš saprot. Mēs sūtījām cilvēkus uz debesīm, draugi. Kāds vīrs, kas tur piedalījās slimnīcas dievkalpojumā, kas tur sludināja, viņš nāca uz katru šo dievkalpojumu, viņš neizskatījās pēc mirēja, bet viņš nomir. Un pēc laika zvana viņa sieva, kur ir antikrists reāls. Nu, nevar ne reāls, bet nu pilnīgi pret tādu nu, dievu ticību, dievam, kā mēs to izprotam. Bet zini, tā bija viņas vīra pēdējā grība, lai tieši es viņu bērēs izvadu. Amen. Aizsūtīju šo vīru uz debesīm, visu šo pagānu priekšā. Amen. Un vēl bērēs pateicu draugi, viņš ir debesīs, ar kuru jūs iesiet. Tas ir bīstams mācītājs priekš bērēm. Tāpēc es arī nebraucu tur, man ir līga, ja kas, jā, ir līga, kas ir mans vietnieks bēru jautājumos un pateikt žēlīgu runu un viss būs kārtībā. Un līga arī prot aizsūtīt gan uz eļu, gan uz debesību, ja vajag arī. Jo viņa ir mans māceklis. Amen. Slimnīcā.
Es zinu, ko es runāju. Es runāju par to, kas tas bija. Kas tas bija, es nekas nebija. Reti kur. Es zinu, ko es gribu pateikt. Es gribu pateikt ne par šiem cilvēkiem, ne par šiem bērniem. Es gribu pateikt par to, ka kādā palātā ieejot. Es saku, es tur biju galīgās atkarībās, es tur biju galīgi slikti, man bija. Man tur vēl bija apsēdoši un es sludinu evaņģēliju. Un viena sieviete tā vienaldzīga uz mani skatās un saka, puisīt, visu to, ko tu stāsti, zini, man bez visām narkotikām ir sliktāk nekā tev bija. Saproti, tev nav jābūt tur narkošam, nav jābūt kaut kādam ekstra atkarībām. Cilvēkiem ir daudz sliktāk var būt vēl dvēselē nekā nolādātam narkomānam. Zirdi? Vēl daudz sliktāk var būt. Taču es biju viens no tādiem padibenēm. Pestiešanas armijas telpās mums bija lūkšanas mācītāji. Tur pie sienas karājās bilde, Viljams Būts. Un tur šie pestiešanas armijas šie virsnieki. Viņi stāstīja, ka viņiem nāk uz dievkalpojumiem cilvēki. Viņiem pie durvīm katru šo cilvēku pārbauda ar alkometru. Ar alkometru. Tu padomā, kāda publika tur nāk. Viņi piedvēruši nelaiž iekšā. Bet vienalga bombas vai kāds cilvēks viņu izlaiž. Tā ir tāds īpaši speciāli kalpoši tieši šādiem slāņiem. Un viņš saka, lūk, šie paši bijušie bomži šobrīd ir pestīšanas armijas virsnieki. Nu, viņiem, mums ir mācītāji, viņiem ir virsnieki. Ģenerāļi un tā tālāk, viņiem formās staigā, tur ir armija ir. Viņiem, kas saka, brauc tur, viņš brauc tur. Tu nāc te, viņš nāks te. Nu, mums jau bez visiem pagoniem arī nāk te un dar to, amen? Mums ir laba tādā uzticības kultūra draudzē un subordinācijas kultūra ļoti laba ir. Un tāpēc mēs arī varam labi darboties. Sauls bija precīzi tās pats. Es taču esmu no mazākās dzimtas. No mazākās dzimtas, no mazākās cilts. Ko tu man stāsti šādas lietas? Un tas ir tas, kā arī mēs bieži jūtamies. Ko tad es? Ko tad es? Un tad, kad viņi svaidīja par ķēniņu, Samēls pasaules viņu viens pret vienu un izlēja uz galvas eļļu. Izlēja uz galvas eļļu un teica, tas kungs tevi svaida par Izraela ķēniņu. Tu atbrīvosi Izraelu no filistiešu jūga. Un ir rakstīts, ka šajā brīdī Sauls tika izmainīts par citu cilvēku. Sauls tika izmainīts par citu cilvēku. Un tomēr redzam vēlāk, kad notika iesviedīšanas ceremonija, visas tautas priekšā. Kur ir Sauls? Saul, kur tu esi? Sauls nav. Viņš tika izmainīts par citu cilvēku un tomēr kaut kādā mērā joprojām nebija atteicies no mazvērtības. Joprojām nebija atteicies. Viņu atrada noslēpušos starp mantu kravām. Viņš ir izmainījis par citu cilvēku, viņš ir svaidījumus saņēmis un joprojām slēpjās aiz mantu kravām. Un ir rakstījis, viņu izvilka visu priekšā. Kā ir, ka izvelk visu priekšā? Izvelk. Un labi jau kaut ko labu pasaka, kaut ko sliktu pateiksi. Ko tu zini, ko tas mācītājs izdomāja? Izvilka priekšā. Joprojām palika mazvērtība. Saulam. Viņš kļuva par ķēniņu, viņš tiešām atbrīvoja tautu no filistiešiem. Taču Samēls noteica, viņš vairīja viņu un noteica, 7 dienas gaidīja mani, kamēr es piemēsīšu upurs. Sauls nesagaidīja 7 dienas un pats upurēja upuri. Un tūlīt arī garīgi pazaudēja savu garīgo stāvokli. Un jau teica Samēlam, Dievs par Dāvidu, es esmu atmetis Saulu un jau esmu sagatavojis Dāvidu par ķēniņu. Pēc tam sekoja cīņa, neilgs laiks, un troni ieņēma Dāvids. Viena problēma bija tikai Saulam. Un kā viņš kompensēja savu mazvērtību? Ar to, ka neklausīja vadītājs, neklausīja savu mācītāju, neklausīja Dievam, izcīnīja kāds uzvaras. Nevis Dievam devu slavu, bet ir rakstīts, uzcēl sev pieminekli. Es, kad to rakstu vietu rakstīju, es sasmējos pilnīgi. Izcīnīja uzvaru pār filistiešiem, uzcēla savu piemnekli un gāja tālāk. Dažādas lepnības pazīmes bieži vien ir mazvērtības sekas. Mazvērtīgs cilvēks ir lepns cilvēks, draugi. Un ar to ir jātiek galā.
aicinājumam priekšā var stāvēt mazvērtība. Tev ir jāklaus, ko Dieva vārds tev saka. Tev nav nekas neiespējams. Tu esi vērtīgs. Dievs domā labas domas par tevi. Amen. Un tas kungs ir ar tevi. Atslēgas vārds ir tas kungs ir ar tevi. Tu spēji tikt galā ar lepnību, tu spēji tikt galā ar mazvērtību. Tev nav nekas neiespējams. Un ja arī tu esi no mazākās cils, arī esi no mazākās, tu no mazākās kādas tevi. Dievs ir ar tevi. Un Dievs saka, tu iesi un izdarīsi. Klausi, mācītāji, tu iesi un izdarīsi. Dievs izrauga Saulu, pasaka Samuēlam, un Samuēls viņu svaida ar eļu par ķēniņu. Dievs izrauga, pasaka Samuēlam. Klausies uzmanīgi. Tas būs kaut kas viens no pēdējiem maniem jokiem šodien. Tu pats var nezināt. Tu pats var nesaprast. Tu var sev pat nepazīt. Bet garīgais vadītājs, kurš runā ar Dievu, var saprast pat labāk nekā tu, ko tu labāk vajag. Tā ir. Vakar pārsla. Es nezinu, kas viņam bija uznācis. Nekas slikts. Ko viņi tur domāja tajā galvā? Nevar saprast. Viņi saka, mācītāji, pēc pieredzes, 100% viss, ko tu esi man teicis, viss tā arī bija un viss ir piepildies. Es teicu, ciešām 100, varbūt 99,9. Viņi saka, 100. Ja? Tas nozīmē, ka es, kā runāju ar Dievu, un es viņu labāk sapratu nekā viņa pati. Un tieši tā notika ar Saulu un ar Samuēlu. Samuēlam pasaka Dievs, viņš saprast no Dieva, ka šis cilvēks var. Šis cilvēks atteicās, protams, pēc tam vēlāk, viņš neklausīja savu vadītāju. Viņš palika neuzticams, bet tajā brīdī viņam bija visi iespējas, un viņš var, ej, tu viņu svaidi, ej, pasaki viņam. Tu vari? Saki, es varu. Es varu, amen. Tas ir tas, par ko tev vajadzētu domāt, tas, par ko tev vajadzētu lūgt. Vasaras svēku dievkalpojums, svētā gara saņemšanas diena, svaidījuma saņemšanas diena, apustuļu darbi 1:8 ir rakstīts. Palieciet jūs Jeruzalemē, kamēr tiksiet apģērbti ar spēku no augšienas, un būsiet mani liecinieki, kā Jeruzalemē, tā Jūdejā un Samarijā, līdz pašām pasaules galam. Bībele skaidri definē, kāds ir mērķis svaidījumam. Saki, svaidījums. Kāds ir mērķis svaidījumam? Mērķis ir sludināt un darīt mācekļus. Sludināt un darīt mācekļus. Pieslēgties draudzes celtniecības darbam. Vienkāršos vārdos. Lūk, lai tas kungs aizskar, lai svētais gars tev aizskar, pieņem svēto garu. Tev viņš nav jāsaņem, tev ir jāpieņem svētais gars. Viņš ir atnācis, viņš ir šeit. Bībeles skaidrs saka, kad viņi par Saulu skaidri rakstīs, izlēja eļu uz galvas un tūlī spēks nāca par viņu. Dāvidam izlēja eļu un tūdai spēks nāca par viņu un palika viņā. Pieņem šo spēku. Viņš ir šeit. Vienkārši pieņem. Sakīs, pieņem. Amen. Svaidījumu spēku kalpot. Svaidījumu un spēku kalpot. Halleluja. Piecelsimies kājas. Šito masā, kito robā, šārtī, kīro roso parešīra. Halleluja. Halleluja. Kido roso toro maša, kido loma na maša, ti kido loro baba la mara šede la vese. Leto noro moso to kura mama la mama maša, ti kido basade. Tu vēlies Dievu pieskārien? Tu vēlies pieņem svaidījumu. Šī ir tava diena. Saka, šī ir mana diena. Amen, amen, amen. Halleluja. Kido loso tura maša, tīla lasēja. Tu esi izsaucis pēc Kristus, pēc Dievu, pēc svētā gara. Tu gribi iet aicinājumā. Vai Dievs uz tevi runā iet aicinājumā? Vai laiks sāk lūkā Annai? Vai nav laiks sāk lūkā Annai? Slavēsim, pielūksim un lūksim, kā Anna lūdza. Lūksim Dievs. Dievs dod man bērnus. Dievs, es gribu iet aicinājumā. Es gribu piepildīt savu dzīvi ar jēgu. Es gribu nodzīvot šo dzīvi tavam godam, tavai slavai.
Es gribu aizdegties priekš tevis! Es gribu iekarsties priekš tevis! Šī lalā sātī, kībā šātī, korāmā sārtījā! Šī dolāmā sātī, kīropā parāmā sēdē! Tu mums esi vajadzīgs, kungs! Vairāk par visu, kungs! Mēs gribam, mēs vēlamies iet tavā aizdināmā, kungs! Mēs vēlamies redzēt brīnums un zīmes! Mēs vēlamies redzēt un piedzīvot tavu atvodu! Mēs vēlamies redzēt Latviju svētītu! Mēs vēlamies tavu godību un tavu slavu mūsu dzīves! Mūsu dzīves! Mūsu grupās! Mūsu draudzēs, Jēzus vārdā! Visās Latvijas draudzēs! Mēs vēlamies tavu slavu, kungs! Šeit es esmu! Sūti mani, kungs! Sūti mani, kungs! Es pieņemu tavu izaicinājumu! Es pieņemu tavu svaidījumu! Yeah!